Ritvars Vulis ikdienā vada mediju aģentūru. Tomēr 2022. Gadā, neilgi pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā, viņš iestājās zemes sardzē. Tas nebija tās absolūts mirkļa lēmums, es par to biju domājis iepriekš, bet tas droši vien, ka bija tāds izšķirošais kritiskais grūdiens tajā virzienā. Pirms šī te Krievijas uzsāktā kara nebija tā, ka es būtu varējis iegūt pilnu ģimenes atbalstu šim pasākumam. Un līdz ar to tas jautājums ilgstoši tur kaut kur karājās gaisā, bet pēc tam attiecīgi pārrunāju to jautājumu atkārtot. Nu, mēs tad tā kā vienojāmies, ka tas tomēr būtu pareizais lēmums priekš mums visiem. Zemes sardzē katram tiek atrasta viņam visatbilstošākā un vēlamākā loma. Ritvers šobrīd apgūs nodaļas komandiera prasmes. Šī te salīdzinoši nelielā vienība, kas ir plus mīnus 10 cilvēku sastāvā, un mans uzdevums viņu ir komandēt un bīdīt tajā iedomātajā kaujas laukā un mācīties, kā to efektīvi izdarīt diezgan paaugstināt stresa apstākļos. Tas vingrājums, ko mēs šodien izpildam, ir nodaļas ātrais uzbrukums tieši ar kaujas munīciju. Zemes sargiem dažādas mācības notiek gan ziemā, gan vasarā, gan mīnus grādos, gan lielā karstumā, gan lietū, gan sniegā, gan saules staros. Lai gan nevienmēr ir viegli, Ritvers stāsta, ka patiesībā nereti to visu izbauda. Diezgan smags pasākums brīžiem, bet jāatzīst, ka visu to divu gadu laikā viss lielākā grūtība bija tieši tā pirmā nometne. Tā bija vistālākā distance mentāli no tās pozīcijas, kurā es atrados kā civilais. Ļoti lielā mērā, protams, tas iespaido iespējas brīvo laiku pavadīt ar ģimeni. Bet, nu, kaut kādā ziņā, kā viens no mūsu kolēģiem teica, tad labāk ir divas nedēļas pavadīt mācībās nekā divus gadus frontē. Ritvers stāsta, ka divu gadu laikā apgūs ļoti daudz ko jaunu, ar ko civilajā dzīvē nekad iepriekš nav nācies saskarties. Mēs dzīvojam vulkāna malā, un tad mums kaut kādā ziņā ir jāgatavojās tam izvirdumam. Un ir ļoti daudz iemaņas, ļoti praktiskas iemaņas, kuras nav iespējams iemācīties ne dienas, ne nedēļas laikā. Tur tiešām profesionālā dienesta karavīriem paiet gadi ikdienā ar to strādājot, jo vairāk sabiedrības locekļu darīs to, jo lielākā drošībā mēs būsim. Kā vēl vienu plusu iestājoties zemes sardzē, Ritvers min iegūto plašo un dažādo kontaktu loku, kas noder arī civilajā dzīvē. Ulds Birziņš, Kārlis Kempels, Latvijas televīzija.